Šodien raidījumā vakara vēsti skatieties, ko Cēnu novadā sumina sportistus, barikāžu dalībniekus un novada labderus. Cēs otrajā vidusskolā atklāta māmeņu istaba. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde saņem divus motociklus. Valsts svētku noskaņās trešdienas pēcpusdienā Kocēnu kultūras namā pulcējās vietējie ļaudis. Cilvēki bija sanākuši ne tikai, lai noklausītu svētku koncertu, bet arī, lai godinātu novadniekus, kas piedalījās barikādēs, izcilākos un sekmīgākos sportistus, kā arī tos, kas ar savu darbu palīdzējuši vairot novada labklājību un atbalstījuši vietējos iedzīvotājus. Šo tradīciju mēs noteikti turpināsim un mēģināsim atcerēties visus cilvēkus, jo ir kaut kā sabiedrībā pieņems, ka mēs lielu prieku stāstam par kādām cilvēkam kaut kas nav paveicies vai viņš ir kaut ko slikti izdarījis, bet mēs mazāk runājam par labām lietām un labiem darbiem. Un tāpēc šī varētu būt tā reize, ka mēs vairāk runāsim par labiem darbiem un arī, protams, par tiem, kas mums vēl jāpadara kopā. Klātesošie pauda lielu gandarījumu par šādu pasākumu, uzsverot, ka tieši valsts svētki ir īstais laiks, kad pateikt paldies cilvēkiem, kas bijuši nesautīgi un citiem snieguši savu atbalstu. Apbalvojumi atzina, ka vēlētos, lai cilvēki arī turpmāk būtu atvērti labajiem darbiem un idejām. Tie labie darbi ir palikuši kaut kur aizdurvē. Un šis ir tas brīdis, kad tiešām liek mums sanākt visiem kopā, atcerēties tos laikus, ka tiešām mēs plecu pie pleca spējām, kā saka, izturēt un būt vienoti. Man mazliet skumji tas, ka tās neatkarības deklarācijas laikā tie ideāli. Tā kā mazliet tā kā pieklusuši. Tajā laikā neviens neprasīja un neviens nedomāja, kas man pa to būs. Vienkārši gājām un bija tāds morāls pacēlums, garīgs pacēlums. To vien runājām par garīgumu. Dievs svētī Latviju dziedāja visa pilnu krūti. Nu gribētu, lai tas būtu tāds iekšējs, nevis ārēji uzspēlēts, bet toreiz tiešām tas bija iekšējs. Svinīgo pasākumu papildināja arī novada pašdarbības kolektīvu priekšnesumi, kā arī Valmieras kultūras centra jauniešu kora konsonance un Latvijas universitātes jauktā kora Juventus izpildītās dziesmas. Valmieras ugunsdzēšamo aparātu un metāla kannu ražotājs Sijā Valpro 2009.–2010. Finanšu gadā ir strādājis ar 7,7 miljonu latu apgrozījumu un 1,22 miljoniem latu lielu peļņu. Valpro pērniekrojas jaunus tirgus un sācis attīstīt arī jaunu produkciju. Uzņēmums sācis pat tiešo sūtīt metāla kannas uz Japānu. Šobrīd tiešais eksports notiek ar 30 pasaules valstīm. Valpro ir atzīts par veiksmīgāko eksportētāju un pērn augustā saņēma ministra prezidenta pateicības rakstu par ieguldījumu valsts ekonomiskās izaugsmes veicināšanā un eksporta attīstībā. 2. maijā pulksten 20. Vidzemes slimnīca ar diagnozi alkohola intoksikācija un galvas sasitums ievietots 11 gadus vecs zēns. Pēc sākotnējās informācijas cietušais kopā ar vienaudžiem lietojis alkoholu un vēlāk braucot mājās ar velosipēdu kritis un guvis traumu. Policijā sākta lietas materiāla pārbaude. Tāpat 3. maijā pulksten 17.30 saņemta informācija no Gulbenes slimnīcas, ka medicīniskā palīdzība sniegta 1999., 1997. Un 1996. Gadā dzimušiem pusaudžiem, kuriem konstatēta diagnoze saindēšanās ar alkoholu. Ģimenes svētki veikalos Walking. Pērc apavus veikalos Walking vismaz par 25 latiem un saņem dāvanā lidojošo šķīvīti, pludmales somu vai futbola bumbu. Un svētki turpinās. Laimē galveno balvu ģimenes ceļojumu 1000 latu vērtībā vai kādu no vairāk nekā 50 Walking dāvanu kartēm 50 latu vērtībā. Loterijas atļaujas numurs 2789. Stenders veikalā tev sagaida Stenders Meister gādīgo roku radītie jaunumi. Gaisīgais dzērveņ, dušas zefīrs ar dzērveņu ekstraktu, cukuru skrubentiem un zemeņu sēkliņām, kā arī dzērveņu ziepes ar sārto ogu aromātu no kazas piena ziepju bāzes un pavisam drīz jau arī dzērveņu burbuļbumba. Bet pavisam drīz drošām saulespeldēm iegādājies Stenders jaunumu
balzām ādas aizsardzībai pret sauli, kā arī nomierinošo stenders balzām pēc sauļošanās. Un maigi kopiešo šīs viesti īpašām rūpēm par tavu ādu. Izbaudi skrējienu. Viss skriešanai veikalos Sportland no pasaulē vadošajiem zīmoliem – Nike, Mizuno, Adidas un Asics. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Baltic Forest iepērk kurināmo šķeldu, kas ražota no cirsmu atliekām, krūmiem vai malkas. Privāto mežu īpašniekiem piedāvā šķeldot un attīrīt aizaugušas pļavas un grāvjus. Informācijai balticforest.lv. 6 burvīgas meitenes un puisis ar zelta balsi un mīlestību sirdī romantiskajā koncertprogrammā Mīlas melodija. Dainis Skutelis, Liena Šomase, Ieva Sutugova, Endija un Oranžā kora meitenes. Skaistākajās dziesmās sievietei un mīlestībai. Vecgulbenes muižā 14. maijā. Organizē izklaides producentu apvienība 7. Lai arī mazs, bet arī tas ir solis, lai risinātu demogrāfisko problēmu. Tā jaunatklāto māmiņu istabu Cēs otrajā vidusskolā vērtē paši cēsnieki. Svinīgi lentes griešana, neliels koncerts un māmiņu istabu ir atklāta un var sākt pildīt savus uzdevumus. Tajā tiec, ka Cēs otrajā vidusskolā nav tikai dienas grupas, bet arī vakara un neklātienas programmas. Tātad te mācās arī cilvēki, kuriem vairs nav 17-18 gadu. Ja māmiņai ir piedzimis bērns un viņai nav darba. Šī ir viena lieliska iespēja, kad mēs nākam pretī, kad jums ir atstāt kur bērniņu un jūs varat sevi pilnveidot. Ļoti svarīgi, tāpēc, ka nav kur maziņu atstāt. Un šī ir ļoti laba iespēja, ka var atstāt bērniņu. Man tieši nav, kas bērniņu pieskat, jo man Marija strādā un bērniņam tēvs ir ārzemēs projām. Līdz ar to es esmu viena pati ar bērnu, tāpēc man šis tev ir ļoti vajadzīgi. Ļoti liela vēlme mācīties, tāpēc, ka gribas šo to sasniegt. Masa mīļa mājiņa, jā, Aleksi? Būs mums mīļa mājiņa. Māmiņa istabā mazuļas, kamēr mammas mācās, pieskatīs auklīte. Mēs zīmējam, līmējam, skatāmies pupuliņus un šodien gājām ārā. Jauks laiks, puķītis skatījāmies. Skolā arī vērtē. Nu nav mums kā strausiem jāslēpja galvas smiltīs un jāizliekas, ka nezinām, ka meitenēm 16-17 gadu vecumā arī dzimst bērni. Tā ir tā realitāte un šinī mirklī es negribu to postulēt kā tādu, ka tam tā vajadzētu būt, bet tā arī gadās. Un es esmu pret to, ko es esmu tā kā paskatījusies statistiku. Ja? Mums ir jaunās mammas, kurām ir ļoti liels skaits abortu. Varbūt tās visi nav tie gadījumi, kad tā vajadzētu darīt, kad ir jāroda kaut kāds atbalsts. Māmiņa istaba skolā tapusi ar Cēsu novada pašvaldības atbalstu, un Cēsu mērs Gins Šķenders uzskata, ka tas ir tāds mazs solīts demografiskā jautājuma risināšanā. Iecerē faktiski nav jau nekaut kas tāds ļoti īpašs, jo tad, kad mums vakar vidusskola bija un nebija kopā tā kā šī te vidusskola, jau bija izveidota tāda istaba. Un, dzīve parādīja, ka tā ir vienkārši tāda dabiska lieta, kas ir vajadzīga. Un mēs par to esam ļoti priecīgi, bet es domāju, ka tas ir tikai normāli. Un ja mēs runājam par demogrāfiju, tad es domāju, ka šāda veida mazs, bet konkrēts projekts jau ir tāds konkrēts solis, ko mēs varam izdarīt. Un māmiņa istabu iecerēt ne tikai kā vietu, kur atstāt mazuļus, kamēr mammas mācās. Mammas pašas savā starpā komunicē, tas ir viens. Otrs, viņas padalās savā pieredzē ar saviem bērniņiem nāk. Mēs pērļojam, mēs tamborējam, mēs dekupējam, gatavojam kopā kūkas, maziet kuļputu krējumi. Tas tāds interesants process, jo mēs mācāmies arī tajā socializēšanā. Tātad tagad cēsīs tās jaunās sievietes, kas nolēmuši turpināt mācības arī pēc bērniņa piedzimšanas, nu uz skolu var doties kopā ar savu mazuli. Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes rīcībā nonākuši divi BMW markas motocikli. Tie tiks izmantoti policijai uzticēto funkciju veikšanai, satiksmes uzraudzībai un kontrolai. Motocikli, tāpat kā policijas patruļu mašīnas, ir aprīkota ar skaņas un gaismas signāliem un nepieciešamības gadījumā ceļu policijas darbinieks varēs izmantot arī līdzi pārvadājumu ātruma noteikšanas radaru. Nepieciešami viņi ir tieši vasaras sezonā
un nav jau nekāds noslēpums, kad Vidzemē arī ļoti daudz ir nu, tādu motobraucēju, kas ikdienā pārvietojās pa mūsu maģistrāliem. Un ar automašīnu bieži vien ir grūtāk kontrolēt šo satiksmi nekā ar motociklu. Ar motociklu arī nu, nepieciešamības gadījumā var arī ātrāk nokļūt kādā punktā vai arī to pašu pārkāpēju apturēt uz motociklu ir ātrāk nekā ar automašīnu. Ņemot vairāk, ka šo policijas motociklu specifikācija nedaudz atšķiras no ierastajiem ielas motocikliem, vairāki satiksmes uzraudzības rotas darbinieki iepriekš izgāja speciālu apmācības kursu. Manevrēšana tīri tajos līkumos un ātrumu uzņemšanu un remzēšanu tīri savādāk. Nu, šito motociklu ir patīkamāk nekā citiem, kas ir bijis. Tā ārtāks varētu teikt. Tā. Šis motociklus BMW. Ir smagāks vienkārši par citiem, ar ielas baikiem vai vēl kādiem citiem motocikliem. Te ir maguns, un tad te ir tie skaņas signāli. Tā it kā vairāk nekas cits papildus nav, tas ir rācija. Lai var pārslēgties un dzirdēt arī un atbildēt braucot. Rācija nav iestrādāta, viņa iet vienkārši no šodien līdz, viņa iet caur ķiveri iekšā. Tā kā, un ar šito vienkārši. Rācijas laik dzird, ko runā, ar šo pogu iespiežot var vienkārši atbildēt pats jau braucot. Lai nav jāapstājās un jāklausās. Jāstājās un tad tikai var parunāt. Motocikli gan nav jauni uzsver Vidzemes reģionu pārvaldē, taču tie ir gana teicamā tehniskā stāvoklī, lai jau drīzumā ar tiem varētu uzsākt ikdienas darba satiksmes uzraudzībā. Iepriekš viņi bija tātad speciālai rotai, kas nu, nodarbojās ar pavadīšanu, ar tādām atsevišķām akcijām, teiksim, reidiem ja, Latvijas teritorijā. Un tā kā pagājušo gadu tika nopirkt pavisam jaunu motociklu, tad Nu, mums var teikt, ka tika šie divi vecie, bet nu, viņi katrā gadījumā viņi nav nu, stipri nobraukti, viņi nav, viņiem ir nu, tas resurss vēl pietiekami liels, tā ka mēs viņus vēl ilgus gadus varēsim izmantot. Šobrīd satiksmes uzraudzība ar motocikliem vēl notiek arī Rīgas reģionā. Vidzemes reģiona pārvaldē motocikli piešķirti, jo ceļa policijas darbinieku uzraudzībā ir vairākas galvenās nozīmes šosejas, kas savieno ne tikai Vidzemes lielākās pilsētas, bet arī Rīga Rigaunija, un satiksme līdz ar to ir ļoti intensīva. Plānots, ka motocikli tiks izmantot arī, lai nodrošinātu satiksmes uzraudzību sabiedrības plaši, apmeklēt pasākumu laikā un eskortam. Noslēdzoties Vidzemes turisma asociācijas īstenotajam pārrobežas sadarbības projektam ar velo pa Vidzemi un Dienvidigauniju, izstrādāts ne tikai 1296 km garš velo maršruts abās valstīs, bet izdot arī dažādi informatīvi materiāli. To skaitā ir turisma kartes un brošūras par projekta gaitā izstrādātajiem maršrutiem, kā arī velo turisma rokas grāmata, kur apkopot informāciju, kas jāzina veidojot jaunus velo turisma maršrutus. Tieši. Profesionāļiem un varbūt arī, kas vēlās uzsākt, un lai viņiem būtu tādi praktiski padomi, par ko katrs atbild, ko dara satiksmes ministri, ko dara ekonomikas ministri. Nu, tādā veidā aizsargājumās dabas teritorijas, kā tur atkal kādas spēles noteikumi ir. Un par cik viņi izstrādājuši ir tiešām, gribētu teikt, mūsu Vidzemes augstskolas zinošākie, profesionālākie tiešām cilvēki, kas arī nevis tikai zina teorētis, bet arī paši praktika. Veloturismu rokas grāmatas prezentācijas ietvaros interesentiem bija iespēja doties velobraucienā pa Valmieru, lai pārliecinātos, vai pilsēta ir velospēdistiem draudzīga. Kā zina aktīvā turisma centra Eža vadītājs, tad Valmiera ir vieta, kur iespējams veidot ļoti daudzveidīgus velomaršrutus. Mums ir ļoti daudz zaļās zonas, skaistas, pateicoties Gaujai un Abulam. Ja. Mums nav pārāk lielu reljefu. Kas cilvēkiem lielākoties nu, sagādā būtu grūtības tur augšā lejā, bet ir kaut kāda maziņa reliefa. Un ir diezgan blīvs taku ceļu tīkls zaļā zonā un laba infrastruktūra, savienot vilcienu un tilti pār Gauju un interesanti objekti. Divas alus darītavas, kuras var savienot. Tā kā, es domāju, ļoti labs ideāla vieta velā turismam.
Jāmin, ka pārrobežas projekta ietvaros izstrādātais velomaršruts virzās arī gar Valmieru un pilsētas apkārt nesošajiem dabas objektiem. Līdz šim jaunais maršruts ir aktīvi popularizēts ārvalstīs un ļoti liela interese par turismu iespējām Baltijā ir izrādījuši iedzīvotāji Nīderlandē un Vācijā. Tad, kad tu izaicini sevi skrējienam, kad tu vēlies aizmukt no ikdienas stresa, un kad tu vienkārši vēlies skriet, sagatavojies tam un izbaudi skrējienu! Viss skriešanai veikalos Sportland no pasaulē vadošajiem zīmoliem Nike, Mizuno, Adidas un Asics. Sešas burvīgas meitenes un puisis ar zelta balsi un mīlestību sirdī romantiskajā koncertprogrammā Mīlas melodija. Dainis Skutelis, Liena Šomase, Ieva Sutugova, Endija un Oranžā kora meitenes. Skaistākajās dziesmās sievietei un mīlestībai. Vecgulbenes muižā 14. Maijā. Organizē izklaides producentu apvienība 7. Alsviķu profesionālā skola uzņem personas ar 1. Līdz 3. Grupas invaliditāti apgūt profesijas. Šuvējs 3 gadi, koksnes materiāla apstrādātājs 3 gadi, aprūpētājs 3 gadi, pavārs 3 gadi, pavāra palīgs 2 gadi. Dažādi pakalpojumi, tā skaitā valsts apmaksāta ēdināšana, valsts stipendijas un Eiropas sociālā fonda stipendijas. Dokumentu iesniegšanu un citu informāciju skatīt www.alsviķi.lv. Tālrunis 6430732. Sijā Vidzemes televīzija aicina darbā žurnālistu. CV un motivācijas vēstuli līdz 16. Maijam sūtīt uz e-pastiem gunta.matisone@vtv.lv vai ingemars.vekteris@vtv.lv. Sīkāka informācija pa tālruni 22 833 22 81. Aicinām interesants uz valsts priekuļu lauksaimniecības tehnikuma informācijas dienu 6. Maijā 2010. Atvērto durju dienu Valmieras valsts ģimnāzijā piektdien 6. Maijā 2010. Paeglis ielā 40. Devītklasnieki, topošais ģimnāzists. Piedāvājam tev interesanti pavadīt dienu un kļūt par Valmieras valsts ģimnāzistēnu. Mācību priekšmetu stundās iepazīstot skolotājs ārpus stundu aktivitātēs. Gaidīsim tevi. Tālrunis uzņām 6 42 22 518 vai 6 42 07 593. Informācija mājaslapā www.gā.edu.lv. 9. Klašu skolēni. Valmieras Viesturu vidusskola aicina uz atvērto durju dienu. Esi sveicināts Viesturu skolā 6. Maijā 2011. Būs iespēja iepazīties ar skolu un tās piedāvātajām izglītības iespējām nākamajā mācību gadā. Valmieras svētā Sīmaņa baznīcā piektdien 6. Maijā 2018. Koncerts. Jauktais koris Sel Korin no Īslandes. Diriģents Jons Einarsons. Jauktais koris Valmiera, diriģenti Mārtiņš Klišāns un Līga Ādamsone. Ieja par ziedojumiem. No 26. Aprīļa līdz 26. Maijam Valmieras pilsētā tiks rīkota Lielgabrīta atkrituma savākšanas akcija un bezmaksas čeldošanas akcija. Valmieras pilsētas teritorijā dzīvesvietu deklarējušie iedzīvotāji Lielgabrīta atkritumus varēs nogādāt Eko laukumos BAC ielā 47 un Dzelzceļa ielā 5. Eko laukumi strādās darba dienās no 9 līdz 20, brīvdienās un svētku dienās no 9 līdz 22. Savukārt, lai pieteiktu uz čeldošanas pakalpojumu, valmierieši aicināti zvanīt 6 42 07 120 vai 6 42 07 138. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra dati liecina, ka nākamajā diennaktī Vidzemē gaidāms mainīgs mākoņu daudzums. Nakts paies bez nokrišņiem, bet dienā vietām iespējams neliels īslaicīgs lietus. Būtīs ziemē rietumu vēša ar ātruma 2 līdz 5 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra var atzist no 0 līdz pat mīnus 3 grādiem. Savukārt dienā spīdot saulē gaisa iesils no plus 8 līdz plus 12 grādiem.